Re, viss ēters ir te! Upurga ir izdomāts vārds, salikts no upe un lībiešu urga, kas arī nozīmē upe, uzbarot vietu kaut kur ziemeļu vidzemē, kur ūdenī mostas noslēpmaina dabas spēku un notiek dīvainas lietas. Talantīgajiem un pieredzējušajiem režisoram Uģim Oltem spēlfilmas žandrā šī ir debija. Filma Upurga ir par jaunu mūsdienu cilvēku grupiņas iniciāciju un tādu uzplaukšanu, atkailināšanos ļoti senu dabas spēku priekšā. Viņi nokuļ iekļūst piedzīvojumā, kuram īsti nav gatavi, un tad otrā galā izlien jau nedaudz citādāk. Šī noteikti filma, kur druski jādomā līdzi, bet mēs ir domājam par skatītāju. Tā būs arī izklaide, tas būs ceļojums viennozīmīgi, un tas būs, nu jā, tas būs īsts kino, jo mēs startējam tagad uz lielā ekrāna ar pilnu skaņu un attēlu. Sižets vēsta par piedzīvojumu gidu, kurš dodas līdzi reklāmas filmēšanas grupai noslēpumainu upes Upurgas ielai. Visa grupa, tostarp gida māsa, pazūd. Sākas izmisīgi meklējumi mežā, cīņa ar ārējiem mitoloģiskiem spēkiem un iekšējiem dēmoniem. Galvenajā lomā aktieris Igors Šelegovskis, kurš filmēšanu rudenīgi dzestrajā mežā un augstajā ūdenī nekad neaizmirsīs. Nu, viss jau bija traks, sākot jau ar to, ka mēs paši tur stiepām lietas cauri dubļiem, kur mašīnas nevarēja piebraukt. Augstums, protams, dažkārt kaut kādas mūsu iekšējie pārdzīvam arī tikpat dziļš smešs, neizprotams, un kaut kāda trauma varbūt tikpat neizbrienam smešs, un kurā tu maldies un kaut kur bēdz un mūc. Veļu laika baisās noskaņās piedzīvojumu filmas mūzika radījis Reinis Sējans, kuram jau ir ilgstoša sadarbība ar Vidzes filmu studiju. Tas bija super, super aizraujošs process. Man būtu drausmīgi žēl, ja tā filma iznāktu un es lasītu titros kādu citu vārdu un uzvārdu, jo man likās, tas ir tiešām tik tuvu manai sajūtai par to, kādam ir jābūt labam kino. Šis ir diezgan traks un diezgan interesants pienesums. Pirmkārt, tā ir Uģi Oltes debija, kas ir svētki, jauna režisora debija pilnmetrāžā. Otrkārt, tā ir mazbudžeta filma, kas arī ir ļoti būtisks fakts, ka ar ierobežotiem līdzekļiem var panākt krāšņu faktūru. Valdis Celmiņš ir izcils operators, viņš var uzņemt dvēseļu puteni, viņš var uzņemt tādu ekoloģisku trilleru, kur daba, ūdens, mežs, tie ir tikpat nozīmīgi spēlētāji šajā filmā, kā šīs filmas varoņi. Jūs redzat šo video, visticamākais, mēs esam miruši. Filma Upurgu skatāma ne tikai vairākos kinoteātros Rīgā, bet nedēļas nogalē jau sāks ceļot uz citām Latvijas pilsētām. Tostarp Talsiem, Liepāju, Siguldu, Rēzekni, kur arī notiks tikšanās radošo komandu. Aneta Lesīte, Sandrs Polis, Latvijas televīzija.